Trešā nodaļa. Tāpēc, svētie brāļi, debesu aicinājuma dalībnieki, ņemiet vērā Dieva sūtni un augsto priesteri Jēzu, ko mēs apliecinām, kas uzticīgs tam, kas viņu iecēlis, kā arī Mozus visā viņa namā. Bet šim ir piešķirta daudz lielāka godība nekā Mozum, kā jau arī lielāks gods nekā namam ir tā cēlājam. Jo katru namu kāds cēlājs uzceļ, bez kas visu ir uzcēlis, tas ir Dievs. Un Mozus gan ir bijis uzticīgs visā viņa namā kā kalps, lai apliecinātu to, par ko vēlāk sludinās. Bet Kristus kā dēls pār viņa namu. Viņa nams esam mēs, ja drosmi un cerību, ar ko lepojamies, stipru paglabājam līdz galam. Tāpēc, kā svētais gars saka, šodien, ja dzirdēsit viņa balsi, neapcietinājiet savas sirdis kā sarūktinājumā, kārdināšanas dienā tuksnesī, kur jūsu tēvi mani kārdinājuši pārbaudīdami, kaut gan bija redzējuši manus darbus 40 gadus. Tāpēc es sašutu par šo paudzi un teicu, vienmēr viņi maldās savās sirdīs, bet manus ceļus viņi nav atzinuši. Tāpēc es esmu zvērējis savās dusmās, tiem nebūs ieiet manā adusā. Pielūkojiet, brāļi, ka kādā no jums nebūtu neticības ļaunā sirds, atkāpjoties no dzīvā Dieva. Bet pamācat cits citu katru dienu, kamēr vēl saka šodien, lai kādam no jums sirds netiktu apcietināta ar grēka viltību. Jo mēs esam tapuši Kristus līdzdalībnieki, ja tikai paļaušanos paturēsim no sākuma līdz galam stipru. Ja saka, šodien, ja jūs viņa balsi dzirdēsiet, neapcietinājiet savas sirdis kā sarūktinājumā, kuri no dzirdējušiem sajūta rūktumu? Vai ne visi, kas Mozus vadībā bija izgājuši no Ēģiptes, par kuriem viņš bija sašutis 40 gadu, vai ne par tiem, kas grēkojuši, kuru miesas kritušas tuksnesī, par kuriem tad viņš ir zvērējis, ka tiem nebūs ieiet adusā, ja ne par tiem, kas nebija klausījuši, tā mēs redzam, kā viņi nav varējuši ieiet neticības dēļ.